nozare, kurā ir plašas eksporta attīstības un peļņas iespējas. Tādu nākotni pirms 6 gadiem paredzēja lieku audzēšanai un biohumusa ražošanai. Tolaik šai netradicionālajai lauksaimniecības nozarei pievērsās vairāk 100 iedzīvotāji gan laukos, gan pilsētā. Arī Gunārs Skanbergs amats novadā sāka biohumusa ražošanu, saskatot tajā perspektīvu. Tomēr reālā situācija izrādījās ne to tāda, kā cerēts. Slieku audzēšana daudziem ražotājiem ir nerentabla, jo ir grūtības ar produktu realizāciju un ārvalstu tirgus apgūšanu. Vairāk interesējās Santa Baumana. Slieku audzēšanai un biohumusa ražošanai Gunārs Skanbergs pievērsās pirms 5 gadiem. Piesaistot Eiropas Savienības struktūra fonda līdzekļus, viņš uzcēla fermu un iepirka vairākus kilogramus slieku. Sākotnēji audzējis arī slieku smakšķerniekiem, bet drīz vien šis rūpelis izrādījās nerentabls, jo ārvalstu ražotāja produkts tirgū bijis pat 5 reizes lētāks. Šobrīd Gunārs ražo tikai biohumusu, aptuveni 20 tonnas gadā. Sākotnēji apjoms bijis 4 reizes lielāks, bet to samazinājis, jo ir grūtības ar produktu realizāciju. Produkti ievest ir diezgan grūti, sevišķi latviešu cilvēks ir vienmēr pie savām tradīcijām pieredzis, un viņš mēslo ar mēsliem, un viņš tā ir tēvs, vecais tēvs un vecvectēvs ir mēslojis, un viņš grib tā arī turpināt. Šobrīd saražoto biohumus Gunārs realizē dažos veikalos Cēsu novadā par cenu, kas ir nedaudz virs pašizmaksas, tādēļ arī lielu peļņu negūst. Latvijas slieku audzētāju asociācijā skaidro, ka pieprasījums pēc šī produkta ir mazs, jo valstī nav tik liela pirktspēja, tāpēc biohumus realizācijas iespējas meklējums ārpus Latvijas. Lielie ražotāji kā Sijā dagatavo eksportē uz Somiju un Norvēģiju, un interesi par šo produktu izrādījusi arī Turcija un dažas Eiropas valstis. Asociācijā gan uzsver, ka eksports ir iespējams vien tad, ja ir pietiekams apjoms un vienot kvalitātes standarti, bet mazie ražotāji to šobrīd nenodrošinot. Gunārs par to gan ir pretējās domās un uzskata, ka arī pirms 6 gadiem asociācijas nedarīja pietiekami daudz, lai nozare attīstītos un būtu iespējams iekļūt ārvalstu tirgos. Tā lieta nenotiekās, tāpatās viņas ir jāražo un jāslēdz kaut kādi nodomu līgumu. Ļoti daudz iesaisties tajā lietā. Viņi visi bankrotēja. Es arī būtu beidzis, ja nebūtu tie struktūra fondi, es esmu piesaistīts šeit, jo nopelnīt pašlaik jau nevar neko. Nav iespējams arī, kā asociācija mums savākt to no visiem ražotājiem produktu, jo atšķirās analīzes, kvalitāte, ir jābeido varbūt atsevišķi barības sagatavošanas laukumi, jo ja vienāda būtu barības bāze, būtu arī vienāda kvalitāte, nebūtu tik svarīgi, kur vairs tas produkts tiek ražots. Latvijas slieku audzētāju asociācijā norāda, ka nozares attīstībai trūkst arī sadarbības starp pašiem biohumus ražotājiem. Gunārs Skanbergs gan atzīst, ka savus dombiedrs ir atradis, un kopā ar dažiem ražotājiem plāno uzsākt jaunu projektu – bioloģisko produktu galvenokārt dārzeņu audzēšanas liekompostā. Sanda Bauman, Artūrs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.